Re! Viss ēters ir te! Jā, un šobrīd jau vēl ir daudz vairāk aktuālās informācijas, tāpēc pie mums studijā šobrīd ir ārlietu ministrijas pārstāvis Jānis Beķeris. Sveicināti! Labvakar! Sāksim tad varbūt tiešām ar šo Poliju. Kādi risinājumi tad ir atrast, lai to starp arī mūsu tautieši varētu atgriezties mājās? Patiešām, kā jau sižetā ārlietu ministrs minēja, šī ir viena no augstākajām prioritātēm bijusi. Mēs esam ilgās sarunās bijuši ar poļu kolēģiem. Tātad, kā mēs jau informējām pirms brīža, autobusi un tie mikroautobusi ar 7 plus sēdvietām var šķērsot Poliju pa savu zemi. Šobrīd individuālie ceļotāji varēs doties ar vilcienu mājās un savukārt vieglo automašīnu plūsmu organizēsim ar prāmju palīdzību. Pirmais reizes atiesas rīt, vajadzēs gan dažas stundas pavadīt ceļā līdz. Jā, šeit jūs varat redzēt, uz kurien doties. Man gan jau ir ziņas, ka uz pirmo reisu jau ir izpirktas biļetes, ka reises jau ir nokomplektētas. Tādēļ noteikti var aicināt pārējos nesteigties un mierīgi mērot šo ceļu. Bet šādi prāmju reisi ir plānota vairāk no Zasnicas Vācijā uz Klaipēdu. Tieši tā, būs nākamais reises ceturtdien arī šo pašu prāmi. Un atbilstoši lēmumiem, kas vēl būtu jāpieņem, iespējams, ka vēl kāds papildu reises. Līdz ar to tur nav kaut kā tāda īpaša laika grafika spiediena. Protams, ir cilvēki vēlme atgriezties maksimāli ātri mājās, bet šie prāmi tiks organizēti tik ilgi, kamēr tas būs nepieciešams, jo tas šobrīd ir pāragri lemjot. Šobrīd apmēram visas automašīnas kopā skaitot tās ir apmēram 1500, kas ir pieklājīgs skaitlis. Daļa no tām, kā jūs minēju, varēs pa sauzeni mērot ceļu. Vienā prāmī apmēram 250 automašīnas. Protams, ka vajadzēs vairākus reisus, un kamēr viņš šis mehānisms būs spēkā, tas arī ir tas veids, kā cilvēki varēs atgriezties. Šis ir veids, kā var atgriezties cilvēki, kas ceļo ar automašīnu, ko jūs jau nedaudz ieskicējāt, pieminējāt individuālos ceļotājus. Ja viņi šobrīd ir jebkur Eiropā, kā viņiem būtu jārīkojās, un ja viņiem nav šo biļešu vēl šodien, lai atgrieztos līdz pusnaktī? Tieši tā, mēs ļoti rūpīgi aicinām visus reģistrēties konsulārajā reģistrā. Nu jau mēs visdrīzāk runājam par tiem, kuri redz, ka nevarēs atgriezties līdz šai pusnaktī, tad mums ir ļoti vajadzīgas šīs ziņas. Šobrīd jau vairāk nekā 1500 ir cilvēku reģistrējušies. Pareizāk sakot, tie ir ieraksti. Zem konkrēti viena ieraksta varbūt pat vesela ģimene. Ir jānorāda atrašanās vieta, kontakta informācija. Un paralēli ir arī jāpiereģistrējas Air Baltic repatriācijas saitē, kur arī jānorāda vieta Eiropā vai ārpus Eiropas, kur mūsu valstspiederīgie atrodas. Tādas vietas ir diezgan daudz, un tālāk mēs varēsim tad salīdzinot šos sarakstus, izvēlēties, uz kurām vietām organizēt speciālos repatriācijas reisus. Bet kādas varētu būt tās provizoriska vietas, uz kurām cilvēkiem teikt būtu jāorientējās, uz kuriem doties, lai varētu nokļūt atpakaļ Latviju? Mēs šobrīd sadalām nosacīti zemeslodu divās daļās. Tie, kas atrodas Latviņamerikā un Ziemeļamerikā, mēs lūdzam viņus virzīties uz Eiropu. Uzreiz gan jāsaka, ir jāņem vērā, ka var mainīties ceļošanas ierobežojumi. Valsts maina tikko pienāca ziņa, ka arī Turcija uz vairākiem galvmērķiem vairs nelidos. Bet jebkurā gadījumā, ja cilvēki izvērtē šos riskus un ja viņi ir gatavi samienāties ar to, ka iespējams atgriešanās var tikt pārtraukt kādā posmā, tad mēs aicinām jau iepriekš minētos virzīties uz Eiropu. Tie, kas ir Āfrikā, Āzijā, šobrīd mūsu plāns paredz lūgt viņus virzīties uz Stambulu. Un lai no Stambulas tālāk varētu organizēt reisu atpakaļ. Un Eiropā ir kāds konkrēts punkts, jo tomēr... Šobrīd cilvēkus mēs lūdzam vienkārši identificēt, kur viņi ir, speciāli nemainīt atrašanās vietu, lai mums būtu precīzākie dati, redzot, kurā vietā ir visvairāk cilvēku un kā vislabāk loģistiski organizēt šos reisus. Ir dažādi profesiju pārstāvji, piemēram, kur strādā uz kuģiem, uz naftas platformām, kuru nodarbinātības periods ir kaut kādā ziņā noteikts un ietekmēts laikā, piemēram, ja viņiem pēc divām nedēļām beidz šis noteiktais maiņu grafiks, kad viņiem būtu jāstrādā, jāatrodas kādā vietā, vai arī šie cilvēki var cerēt, ka pēc šīm divām nedēļām vai trim, kad vēl ārkārtas situācija turpinās un ir šī ierobežojuma spēkā, ka arī viņi var cerēt uz kādu šādu iespēju nokļūt atpakaļ Latvijā.
šobrīd ir tiešām grūti paredzēt. Mēs zinām, ka šis pirmais cēliens ilgs vismaz 10 dienu, iespējams pat 2 nedēļu garumā. Tas būs ļoti lielā mērā atkarīgs no citu valstu pieņemtajiem lēmumiem, par kuriem mums, diemžēl, nav kontroles. Tādēļ vēl tālāk nākotni ir tiešām grūti šobrīd paredzēt. Bet es vēlos noteikti minēt, ko arī diplomātiskais dienests un šobrīd pēdējās dienas laikā vien mēs esam vairāk nekā 5000 zvanu apkalpojuši. Atgādinām katram zvanītājiem. Interese ir milzīga un tā joprojām turpina augt. Kamēr mēs visu apzināmies, katram zvanītājam atgādinām par tiem pienākumiem, kas viņus sagaida atgriežoties Latvijā. Man gan jāsaka, ka ne visi interesējas par to, bet mēs vēršam uzmanību, ka atgriežoties būs jāievēro visi karantīnas nosacījumi. Kas būtu ļoti labi. Mēs visi šeit uz vietas sabiedrībā uz to ceļam, ka cilvēki būs atbildīgi un šo karantīnas režīmu ievēros. Taču šobrīd pavisam kopsavākot īsumā attiecībā ar šiem cilvēkiem, kas automašīnās vēlējās atgriezties Latvijā, būs prāmis satiksmi no Zasnicas Vācijā uz Klaipēdu Lietuvā. Pirmais prāmis, kurš atiet rīt no rīta 11. šķiet, ir 11. jau pilns. Jā, sāksies ierašanās un šis prāmis ir jau būtībā pilns šobrīd. Bet nākamais jau ir plānots 4. Jā, un protams, ir vēl daži arī citi ceļi, tie, kas bija jau Polijā iebraukuši, tie turpina ceļu un līdz 18. marta dienas beigām varēs arī caur Lietuvu netraucēti turpināt ceļu. Arī no Igaunijas vēl plūs notiek un notiks un tranzītā Latvijas valsts piedrīgie varēs atgriezties. Tāpat ir vēl daži risinājumi, kurus mēs mēģinām piedāvāt katram ārkārtas situācijā nonākušiem. Šajā gadījumā šie repatriēšanas pasākumi tie ir maksas. Vai paša cilvēka, tā teikt, izdevumiem šeit ir arī kāds valsts līdz maksājums, kā zināms, līdz palīdzību? Šodien arī bija papildu reisi noteikti. Tie ir ar iegādājumām biļetēm. Lēmums vēl nav pieņemts par repatriācijas reisiem. Tur ir vairāk variantu, vai nu tie būs arī pašu cilvēku līdzekļi un būs jāiegādāj šīs biļetes. Ir vajadzīgs atsevišķs lēmums, lai drīkstētu Air Baltica tirgot šīs biļetes. Bet lielā mērā tas būs tiešām atkarīgs no valdības lēmuma, kā tieši organizēt šo procesu. Nu, atliek mums tikai gaidīt ziņas, lai jums raitu veicas un vedas ar visiem daudziem darbiem, kas notiek turpmākās dienas, mazāk nekļūs. Paldies jums pie mums studijā. Bija ārlietu ministrijas pārstāvis Jānis Beķeris.